Kas ir tas, kas man dzīvē ir jādara? Kas ir mans aicinājums? Kā to atrast? Šie ir jautājumi, kas izvirzās priekšplānā ne tikai jaunībā. Uz ko Dievs mani šajā dzīvē aicina? Kāds ir viņa nodoms? Kā izvēlēties dzīves ceļu tā, lai tas būtu saskaņā ar Dieva plānu? Aicinājums ir viens no nospriegotākajiem šī laika vārdiem. Pasaulē mainoties, arvien grūtāk kļūst izvēlēties profesiju visam mūžam. Jo pasaule mainās tik strauji, ka profesijas tā netiek līdz. Mēs vairs nedzīvojam pāris gadsimtus iepriekš, kur tēvs nodeva savu arodu dēvam un tas atkal savam dēvam. Jautājums nav tikai par visai dzīvē derīgu aicinājumu, bet par to, kas ir mans dzīves aicinājums tagad, šodien, šajā dzīves posmā. Kā atrast savu aicinājumu? Jautājums, kas var kļūt svarīgs jebkurā dzīves brīdī – jaunībā, briedumā, vecumā. Šo jautājumu steidz mums palīdzēt risināt padomdevēji un kouči, dodot padomus un ierosmus, kas jādara, lai savu īsto aicinājumu beidzot atrast un ar to dzīvot. Arī garīgajā ceļā vārdam aicinājums ir milzīga nozīme. Kas ir šī noslēpumainā Dieva patiesība, kas klājas pāri mūsu dzīvei? Ko Dievs sagaida no mums? Kas ir tas, uz ko viņš man aicina? Kā es to saprotu? Un no kurienes tad rodas šī daudziem tik skaidrā izjūta? Jā, šis ir mans aicinājums. Šodien dzirdētais stāsts droši vien nevienam no klātesošajiem nav svešs. Jēzus iet gar Galilejas ezera krastu, satiek divus zvejniekus, patiesībā trīs, un saka, vai tie viņam seko. Viens no viņiem uzreiz atstāja savus tīklus, kur tie ir, un dod stāvā kopā ar Jēzu. Citi pie tam vēl arī pamet savus ģimenes, un tēvu dodas ceļā ar Jēzu kopā cauri visai zemei. Un tas vienmēr vicies tik ļoti neparasts, šis vārdiņš tulīt. Tas viss notika tulīt, bez ierunām, šaubīšanās, jautājumiem, tūdaļ uz priekšu. Kristīgā vidē bieži pastāv priekštats. Kā aicinājumam jānāk ļoti ekskluzīvā veidā. Kādreiz pat cilvēkiem tiek jautāts, nu kā Jēzus tev aicināja? Nu, kā tu izšķīries piederēt Jēzum? Jā, varbūt tas kādiem notiek tādā dramatiskā, ekskluzīvā veidā, taču parasti. Tas var notikt arī daudz mierīgāk, jo Kristus vienmēr ir ar mums, un viņam nevajag apliecināt savu klātbūtni ar brīnumiem un zīmēm. Jans Freriks, franciskāņu dzīves skolas vietnes, Barfus un Tvild, veidotājs, mums ierosina pārdomāt septiņas lietas, kas var palīdzēt jautājumu par aicinājumu katram priekš sevis saprast labāk, arī atrast atbildi. Vispirms, viņš saka, aicinājums atrodas netālu. To nav jāmeklē kaut kur tālu projām. Tas atrodas deguna priekšā. Mēs to redzam. Varbūt tas ir tas, ko mēs jau ilgi daram. Vai tas, kas mums nostājas priekšā ceļam un liek mums atskatīties, kad paejam tam garām. Jo, protams, vienmēr pastāv tāda iespēja paiet tam garām, jo tas var nebūt kaut kas žilvinošs un daudzsološs. Asīzes Francisks sāk atjaunot sabrukušu baznīciņu, kurā viņš bija piedzīvojis Kristus aicinājumu, kurš teica, uzcel no jauna manu baznīcu. Tikai vēlāk franciska biogrāfi saredzēja šajā mazajā baznīciņā visas franciskāņa kopienas simbolu, kustības simbolu, kas izauga no šīs patiešām maziņās baznīciņas, kuru sākot atjaunot, visa baznīca pasaulē sāk atjaunoties un piedzīvot pārmaiņas. Līdz ar to aicinājumus varbūt arī kaut kas ļoti mazs. Tāpēc nav slikti,
atraisīties no priekšstatiem par to, kādam tam ir jābūt. Bet pateikties par to, kas jau ir un kas ir iespējams, nevis kaut kad nākotnē, bet tagad un te. Tavs aicinājums iespējams negrib mainīt pasauli, bet to, kas ir iespējams tagad. Tas gan nenozīmē, ka no tā nevar izaugt kaut kas lielāks. Arī no mazas sēklas nākotnē var izaugt liels koks, taču sākums tam vienmēr ir ļoti mazs un bieži nedrošs. Aicinājums ir arī viegls. Tas gan nenozīmē, ka mums ar to vienmēr iet viegli. Taisnāk otrādi, aicinājums var būt izaicinošs, sāpīgs, smags, taču tas ir viegls, ja tas ir patiess. Jā, tas vienmēr ir pietiekami viegls, lai nenogrimtu. Aicinājums negrimst, jo tas vienmēr atrodas kustībā, tāpēc arī viņš nekrīt zemē. Varbūt tam ir kāda saistība ar tavu autentiskumu. Es grimstu tad, kad es neesmu es pats, kad salīdzinu sevi ar citiem, kad mēģinu būt kas cits nekā es esmu pats. Tad es krītoju, kad pārtraucu vicināt spārnus. Aicinājumam arī nav obligāti jāienes nauda. Profesija un aicinājums nevienmēr ir viens un tas pats. Man nav jāspiež uz savu aicinājumu, lai tas man nodrošinātu dzīvi. Piemēram, būt par vecākiem saviem bērniem arī nav aicinājums, kas ienes daudz naudas. Tu vari būt vecāks daudziem saviem bērniem, projektiem, idejām, ierosmēm, sabiedrībā, kurā visu mēr pēc to ienesīgumu. Arī tad tu var būt vecāks šiem bērniem, ja šie bērni paviek nepieņemt, nesaprast, neatbalstīt. Un tas ir skumji, ka bieži vien daudzi šādi bērni paviek malā, jo cilvēki tos vērtē pēc tā, cik naudas tie var ienest. Kas gan ir saprotams sabiedrībā, kur nauda ir galvenā mērauka visam, gan arī visam. Taču mums ir jāsako nevis tam, kas ienes naudu, bet savai sirdī. Pasaulē, kā ēst, ir vajadzīgi arī pavisam mazi projekti, mazas lietas, jo pasaulē vajag vairāk nevis naudas, bet tieši tevi, tu aicinājumu. Aicinājums arī aug, veidojas. Pēc citiem vārdiem, mēs savu aicinājumu nekad neatrodam jau gatavu. Tas veidojas no tā un vēl no kaut kā. Lietas notiek, situācijas sako vienotrai, un tad mēs ieraugam, ka tieši mēs ar savām spējām, idejām, sirds vēlmēm un iespējām iekļaujamies realitātē, piemērojamies tai, līdzīgi kā tas notiek ar visām dzīvām būtnēm uz šīs planētas. Aicinājums var izaugt arī no tumsas un sāpēm mūsu dzīvēs. Tā raksta Joanna Rowlinga. Grāmatu par Harry Potter autoru, viņa raksta, ka šīs grāmatas nekad nebūtu tapušas, ja viņa dzīvē vispirms nebūtu piedzīvojusi pilnīgu sakāvi. Rowling bija bez darba, dzīvoja no pabalstiem. Sakāve mani noveda pie tā, tā viņa raksta, ka viss bija nobrucis līdz pat būtiskākajam. Tad es pārstāju pieņemt, ka es esmu kāds cits cilvēks nekā tas, kas es esmu, un sāku visu savu enerģiju investēt vienīgajā darbā, kas man patiešām likās svarīgs. Es sāku rakstīt. Ja es būtu piedzīvojusi sasniegumus kādās citās jomās, es nekad neatrastu šo savu vietu, ko es nevaru un nedrīkstu nedarīt. Es nekad nenonāktu līdz tam, kas es vairs nedrīkstu nebūt, līdz rakstīšanai, līdz rakstniecībai. Manas dzīves zemākais punkts – kļuva par visstabilāko pamatu, uz kura es savu dzīvi uzbūvēju no jauna. Mums ir jāatcerās šis punkts, no kā var izaugt aicinājums. Mēs savu aicinājumu varam atrast ne tikai starojošajā un gaišajā, bet tas var izaugt kā reiz taisni no mūsu sakāvēm, neveiksmēm, tumšā un ēnainā mūsu dzīvēs. Taču tas var tā arī nebūt. Aicinājumam nav obligāti jārodas no krīzes. Varbūt tā, ka aicinājums pie tevis atnāk, kad viss vienkārši iet savu gaitu. Mēs sākam darboties tajā vai citā profesijā, varbūt ar to ir saistīta mūsu ģimene,
Varbūt tas ir kaut kas, kas šķiet pašsaprotams jau no bērnības. Mēs pārņemam sava tēva, savas mātes, savas ģimenes lietu. Jo dažkārt mēs atrodamies kādā kontekstā un ietvarā, kuru mūsu lēmumi nespēj mainīt un pārvērst. Nekas nemainītos, ja mēs censtos taisīt revolūciju. Protams, mēs jau varam, kā pazudušais dēls ar plašu žestu, bet arī pazudušais dēls beigās atgriezās atpakaļ savu tēvu mājās, lai darītu un būtu tas, kas viņš bija pirms visas tās drāmas. Lai sāktu jaunu dzīvi, mums neobligāti nepieciešams aiziet no mājām, mainīt skolu, doties uz citu pasaules malu. Pie aicinājuma var nonākt pavisam ikdienišķā veidā. Tu vari mierīgi no visas sirds un spēka turpināt darīt to, ko dara tava ģimene, tava apkārtne, tava skolotāja. Un tā var būt pavisam klusa izšķiršanās. Nu kā tāda mīlestība no otrā acu uzmetiena. Ka tu vienkārši klusiņām pie sevis novem, ka tas, ko tu dari līdz šim, ir tas, ko tu dari no visas sirds, no visas dvēseles un spēka, un tu klusiņām sajūti, tas ir mans, tas ir, kas man ir jādara. Nevis tāpēc, ka es neko citu nespētu iztēloties, ko es vēl varētu darīt, bet tāpēc, ka es esmu nolēmis darīt šo, es esmu nolēmis būt šis. Jo pie aicinājuma ir jānonāk ar lēmumu, ir nepieciešams lēmums. Vai no tāds kā pazudušajam dēvam dzīves zemākā punktā, vai arī lēmums dzīves ikdienas vidū. Kluss lēmums, ko varbūt tā arī apkārt neviens pat nepamana. Aicinājums kā process, kā tas, kas izaug, izveidojas, laika gaitā nostājas tavu acu priekšā. Tam nav jābūt nekam pēkšņam. Bet tur arī nav kādi termiņi, kādas prasības. Man nav jātiek pie mana aicinājuma līdz tādam un tādam vecumam. Tas ir process ar savu ceļu, ar savu ātrumu. Tā ir augšana. Taču augšanai izaugsmē vienmēr ir kādas tumšās puses. No tā mēs parasti cenšamies izvairīties, bet nekad nespējam izvairīties. Jo redziet, kad kaut kas aug, tā ceļā vienmēr nostājas kaut kas, ar ko tam jātiek galvā, bet ar ko var tikt galvā tikai vienā veidā, dodoties tam visam cauri. Vislabāk, piemēram, to redzam dzemdībās, piedzimšanā. Katra piedzimšana ir izaicinoša un sāpīgas visām iesaistītajām pusēm piedzīvojums, kuram ir jāiziet cauri, kurš ir jāiztur, kurš ir saistīts ar bailēm un satraukumu. Taču tā visa dēļ, taču neviens neteiks, ka dzemdības ir kaut kas slikts, ka piedzimt ir sliktu nepareizi. Aicinājumā ir kaut kas no dzemdību procesa, jo ar katru aicinājumu kaut kas jauns piedzimst šajā pasaulē. Un kaut kas paliek aiz muguras. Tad tu aptver savu aicinājumu, skaidrs, arī kļūst, ko es negribu vairs darīt. Kam vairs man nav jābūt? Kas nav mans aicinājums? Jēzus mācekļi vairs nezvejos zivs, bet cilvēkus. Lai gan viņi visticamākais nenojauš, ko Jēzus ar to domā, bet zivs viņi vairs nezvejos. Viņiem tas ir jāatstāj aiz muguras. Par to nevienmēr būs priecīgs viņa ģimenes. Zebedeja dēlu tēvs palicis vaivā viens pavisam noteikti nebija laimīgs. Viņš nu gan neuzskatīja, ka dēliem būtu jādara kas cits kā tas, ko tie bija darījuši līdz šim. Un arī cita apkārtējie varbūt nemaz nebūs tik priecīgi par jūsu aicinājumu. Viņi pat centīsies jūs no tā atrunāt, kā Pēters centās atrunāt Jēzu, doties uz Jeruzālēm. Un tad var tā gadīties, ka mēs arī paliekam vienu paši ar savu aicinājumu. Un neviens mūs neatbalstīs, un neviens nelīdzdalīs mūsu prieku. Atrast savu aicinājumu ir sekot savai izaugsmē. Sekot tam, kas tevī aug un dzimst, un tas nozīmē sastapties arī to, no kā tu izvairies. Sastapties ar to, no kā tu baidies. Taču ir vērts tajā ieskatīties, tajā, no kā tu baidies. Jo tur, no kā tu baidies, var svēpties arī zelta atsvēdziņa tavam aicinājumam.
Un aicinājums vienmēr sākas tagad. Kad mēs meklējam savu aicinājumu, mums ir jāpārtrauc ņemties ar pagātni vai būvēt nesasniedzamu sapņu pilis, bet gan jādzīvo tajā vērīgumā pret tagadni. Dieva valstība ir mūsu vidū. Dieva valstība attīstās nevis skatieties tur kaut kur nākotnē vai nu rekādi viņi ir bijusi pagātnē. Tā attīstās mūsu vidū. Mūsu aicinājums attīstās šodienā. Un kad gribam ar to sastapties, tad mums palīdz vērīgums, gaidīšana un tā darīšana, tā sākšana, ko ir iespējams sākt tagad. Aicinājums nav kāda atziņa, kas nokrīt no debesīm vai atnāk pie tevis no ārpus. Bet gan process, kuram mēs dodam sevī telpu, vai nepavaistu garām nākamo soli un vai netraucētu savu aicinājumu dzimšanai. Jo redzēt arī Pēteris un Jānis, Zebedeja dēlu un Jēkabs, viņi taču cēlās un gāja, atstājot savas vaivas un savu tēvu, tikai tāpēc, ka viņi bija iekšēji gatavi to darīt. Jēzus jau viņus neapvārdoja. Viņš jau neko neizdarīja ar viņiem tādu, ka piepieši viņiem aizmiglojās skats un viņi metās kaut kur. Viņi bija izauguši līdz tam, ka sadzirdēja un spēja kaut ko nesvarīgāku pamest un kaut kam lielākam un svarīgākam par visu citu sākt sekot. Un tad es domāju, varbūt arī tas ir Jēzus māceklis. Vienkārši cilvēks, kas seko savam aicinājumam. Vai citiem vārdiem, cilvēkā, kas seko savam aicinājumam, ir kaut kas no Jēzus mācekļa. No cilvēka, kas ir spējis pazaudēt sevi, vai atrastu sevi, to, kas viņš patiesībā ir. Tas ir svarīgi. Jo runa jau te ir ne tikai par profesijas izvēli, piemērošanos darba tirgumu, vai kāda karjeras izvēles testa aizpildīšana Jēzus klātbūtnē. Aicinājums ir stāsts par tavu dzīvi, kāda tā būs. Kāda to nodzīvos, cik jēgpilna, laimīga, pabeigta tā būs. Jo neatrast savu aicinājumu, pēdējā konsekvencē arī nozīmē ar savu dzīvi aizšaut kādam svarīgam mērķim garām. Par to aizdomājos šajā pirmdienā, kad teoloģiskajās diskusijās draudzes centrā runājām par augšām celšanos. Mēs ticam uz mirušo augšām celšanos. Mēs ticam, ka tad, kad cilvēks ir miris, viņa pabeigtā dzīve vai kāda tā būtu, tiek paaugstināta, augšām celta pie Dieva. Tā nav beigta un pagavam, bet kļūst mūžīga dzīva, Dieva uzmodināta, nonāk Dieva priekšā un iemanto mūžīgo vērtību, mūžīgu jēgu. Dievs augšām ceļ visus. Neviena dzīve nepaliek bez jēgas. Neviens nepaliek par nekam nederīgiem pīšļiem un pelniem. Katra dzīve tiek augšām celta un sāk kalpot šai realitātei Dieva rokās, ietekmēt šo realitātu uz visiem laikiem. Jo miris cilvēks ir miris un augšām celts vienlaikus. No Dieva mīlestības mums nekas nespēj šķirt. Droši. Viņš katrai mūsu pabeigtajai dzīvei dod savu jēgu. Par to mums nav jābaidās. Un pat ļoti nelāgas dzīves, ļoti izkropļotas un daudzus citus izkropļojušas dzīves Dieva rokās arī var sākt mūžīgi kalpot svētībai. Arī tumsa var sākt kalpot gaismai. Dievs pieņem katru cilvēku. Taču ir kāda vārda par augšām celšanos, pie kuriem un šim mēs esam vienmēr aizķēries un paklups. Daniela grāmatā sacīts, daudzi, kas sadusas zemes pīšļos, celsies. Citi mūžīgai dzīvei, citi mūžīgam kaunam un negodam. Un līdzīgi saka arī Jēzus Jāņu evaņģēlijā, viņš saka, nāk stunda, kurā visi, kas ir kapos, dzirdēs viņa balsi un izies ārā. Tie, kas darījuši labu, lai celsies augšām dzīvībai, bet tie, kas darījuši ļaunu,
notiesāšanai. Šo teikumu lasa katrās bērēs, un jūs varbūt varat iedomāties, cik grūti tas nāk par lūpām. Jo kas tad tas tāds? No vienas puses nekas mūs nešķirs no Kristus mīlestības, bet no otras mūs notiesās mūžīgam negodam un kaunam. Tad mums jātrīc un jādrab Dievu priekšā, kas atvērs mums savu dzīvības grāmatu, kurā sarakstīts viss mūsu dienas un pasludinās spriedumu pa labu vai pa kreisi. Tā nevar būt, tur kaut kas nav. Var arī tā būt, ka te nav runa par to. Dievs mūs pieņem, Kristus dēļ. Viņš ir par mums miris. Vai kā mēs savu dzīvi nodzīvotu, Dievam mēs esam vērtīgi un dārgi. Mēs visi esam viņa bērni. Visi, ne tikai kādi mēs, bet kādi citi nē, bet gan mēs, gan viņi, gan visi, visi mēs esam Dieva bērni. Un augšām celšanās tieši to arī nozīmē, ka Dievs savus bērnus nepamet nāvē, bet gan mūsu dzīves nonāk viņa rokās, tiek uzmodinātas, nesatrūda, neizgaist, bet sāk mūžīgi svētīt šo realitāti, mūžīgi skanēt šajā realitātē. Un tieši tāpat kā Beethovens, kuru mēs jau šodien dzirdējām, viņš kā fizisks cilvēks ir miris, bet viņa mūzika, gan arī vai tā, ka viņa augšām celtā dzīve, tā skanēs šajā pasaulē mūžīgi. Jo varbūt runa nav par Dievu, bet par mums. Kā nodzīvot dzīvi tā, vai par to nebūtu kauns? Vai tad, kad tā būs augšām celta, mums pašiem par to nebūtu kauns? Jo tad tā būs pabeigta, tur neko vairs nevarēs mainīt. Varbūt šīs rakstu vietas vēstīja, kā nodzīvot dzīvi labi, tā, lai mēs paši to mūžīgi netiesātu. Kā nodzīvot savu dzīvi tā, lai tad, kad tā būs pabeigta un visiem redzama Dieva priekšā novikta, mums pašiem par to nebūtu kauns. Varbūt tāpēc ir dzīvē jādara kādas lietas. Jāmeklē savus aicinājumus, jāmācās mīlēt, jākalpo Dievam, lai palīdzētu šai pasaulē kopā ar viņu rasties par labāku vietu katram cilvēkam. Ne tāpēc, ka, ja to nedarīsim, Dievs mūs sodīs. Viņš mums mīl no iesākuma, bet tāpēc, lai mums pašiem par sevi nebūtu kauns.